Re, viss ēters ir te! NATO strateģiskās komunikācijas izcelības centra vadītājs Jānis Sārds uzskata, ka Ukrainas teritoriju aneksija kara gaitu neietekmēs. Intervijā dienas ziņām Sārds sacīja, ka pat laban rietumiem būtu jādomā, kā likt saprast Krievijai, ka kodolieroču izmantošana nav iespējama. Mirklī, kad kodolvalsts zaudē izšķirīgi karu, šis jautājums par kodolieročiem būs galdā, ļoti nopietni apsvērts no Kremļa puses. Un tas pirklis visdrīzāk pienāk šī kara laikā. Un šeit galvenais ir tas, kādā veidā mēs kā rietumi būsim tam sagatavojušies un kādā veidā būsim spējuši nodot informāciju saprotamā un uzturamā veidā, kādas būs šī soļa sekas. Bet, nu, man, nu, teiksim tā, es domāju, ka droši vien tas punkts kaut kad varētu pienākt.